Prezidents jau otro dienu viesojas Moldovā, kur ieradies, lai pārrunātu aktuālos sadarbības jautājumus un arī kopā ar pārējo Baltijas valstu kolēģiem parakstītu deklarāciju par atbalstu Moldovas ceļam uz dalību Eiropas Savienībā. Vizītes iespaidi kopumā esot labi, un redzams, ka Moldova darījusi daudz, lai pievienotos valstu blokam, pauda Rinkēvičs. Tas, ko es esmu dzirdējis šeit Moldovā, tad atbalsts ir liels. Tas, ka nacionālo svētku laikā, svinot neatkarības dienu, mēs arī redzējām, cik daudz cilvēku ir sapulcējušies koncertos, dažādos pasākumos, pauž atbalstu Moldovai kā Eiropas valstī, tas vieš optimismu. Prezidents gan piebilda, ka Moldovai vēl būs daudz, kas arī jāpaveic. Turklāt svarīgs darbs būs ar visām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Taču Latvija un arī Baltija ir apņēmīga pārliecināt kolēģus valstu blokā, ka tad, kad Moldova būs gatava iestāties, to Eiropas Savienībā arī jāuzņem. Bet jau kopš jūlija vidus Moldovas galvaspilsētā skatāma Valda Buša simtgadē veltīta gleznu izstāde. To šodien apmeklēja arī prezidents. Ir tikpat svarīgi vienam otru labāk saprast, iepazīt mākslinieks. Un jāsaka, kā teica arī muzeja direktors, ir mazliet neparasti redzēt, ka Latvijas mākslinieks savu laiku gleznoja tik spilgtās, tik krāšņās krāsās, kas varbūt Baltijai nemaz nav tik raksturīgi. Viņiem tas atgādina vairāk Moldovu nekā Latviju. Rinkēvičs arī norādīja, ka viņaprāt svarīga esot ne tikai politiskā un ekonomiskā valstu sadarbība, bet arī iespēja savstarpēji iepazīt otras valsts kultūru un arī pašu tautu tuvāk. Tāpat viņš pauda, ka cer tuvā nākotnē arī Latvijā ieraudzīt moldāvu mākslinieku darbus. Ieva Strazdiņa, Olofs Perševics, Latvijas televīzija.